Es ilgojos pēc vasarām pie ūdens ar mammu un tēti. Domāju, ka varbūt šoreiz atstās to grāmatu mājās. Vai vecāki negribētu, lai sāc radīt pati savus stāstus? Tie ir mani stāsti. Mia? Noslēpumainā grāmatā. Lielisks uznāciens, Mija! Priecājos atgriezties! Mīt brīnumu pasaulē! Sveicināti vasaras saldgriežu dejās! Aiziet man! Kas? Kas notiek? Beidzot brīvs, Tokso! Pēc populāra seriāla! Sentopi ir briesmās! Viņš izmantoja melno maģiju, lai pārvērstu sargus par vargiem! Atslēga, lai viņu sakautu slēpjas dižajā un varenajā vētras vienradzī! Mums viņš jāatrod! Es esmu dižais vētras vienradzī! Paga, tu proti runāt? Protams, protu pūķu valodu! Cūku! Pīļu! Ar mums ir cauri! Mums tas neizdosies. Īko, mēs esam komanda. Mēs turamies kopā. Aiziet! Jā! Uzdejosim! Esmu šeit, lai glābtu Sentopi. Pievienojies piedzīvojumā. Nekāda žēlastība! Es to pārēc. Izdzīvo maģiju. Ir laiks nogaršot pērkonu! Izglāb pasauli! Kas notiek? Tas ir garš stāsts. Mija un es, Sentopijas varonis. Protu runāt krabju valodā, patiesībā krabji īsti nerunā. Tā ir drīzāk kā dejas interpretācija. Nu tāda kā nē. Kinoteātros no 2. decembra.